prieks, ka neskatoties uz šo visnotaļ sarežģīto laiku, kurā mēs dzīvojam, esam raduši iespēju un arī iemestu runāt par citu svarīgu un mūsu katrai dzīvē ietekmējušu tēmu, proti korupciju. It kā jau mēs brīžiem saprotam par to, kā korupcija ietekmē dažādus procesus, vārdos it kā visi nosodu un ir pret korupciju, bet, kad nonākam līdz rīcībai, kas palīdzētu korupciju apturēt, ir daļa no mums, kas kļūst toleranta un korupciju pieņem. Un tieši tāpēc Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas ar Eiropas ekonomikas zonas grantu atbalstu šodien uzsāk pirmo sabiedrības informēšanas kampaņu. Tās galvenais uzdevums ir veicināt sabiedrības izpratni par korupcijas negatīvajām sekām un mazināt iedzīvotāju toleranci pret korupciju. Kampaņas atklāšanām šodien piedalās, dāmas un kungi ļaujot iepazīstināt korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja priekšnieks Jakabs Straume. Labrīt, Straumes kungs! Labrīt! Latvijas universitātes profesore, socioloģe Aija Zobena. Labrīt! Un kampaņas radošais pārstāvis KUS TV radošais direktors Alds Ozoliņš. Labrīt! Labrīt! Mans vārds ir Vidis Joks, es esmu Latvijas televīzijas žurnālists, es darīšu visu, lai šis rīts mums noritētu raiti, un lai mēs tiešām uzzinātu visu par kampaņu. Straumes kungs, dod vārdu jums, lūdzu ieskicējiet tev, iedodiet mums to tonalitāti šai kampaņai. Paldies, lūdzu! Jā, labdien! Cienījamie kampaņas atklāšanas pasākumu dalībnieki un skatītāji. Šodien man ir tas gods atklāt korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja rīkotu sociālo kampaņu, kuras mērķis ir veicināt sabiedrības izpratni par korupcijas negatīvajām sekām un mazināt iedzīvotāju toleranci pret korupciju. Man ir īpašs lepums, jo korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas tādu kampaņu rīko pirmo reizi šādā mērogā. Tas nebūtu iespējams bez Eiropas ekonomikas zonas grantu sniegta atbalsta. Korupcija ir negatīva parādība, par kuras pilnībā neatbrīvojusies neviena pasaules valsts, tā skaitā arī Latvija. Viens no lielākajiem korupcijas pastāvēšanas iemesliem ir sabiedrības tolerants pret to. Dažādu starptautisku organizāciju, piemēram Transparency International, Eurobarometrs, kā arī korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja, šogad veiktā pētījuma rezultāti rāda, ka Latvijas iedzīvotāji atteiks pret korupciju kopumā ir noraidoši. Taču aizvien ir daļa iedzīvotāji, kas pieņem un pat atbalsta korupciju. Ir arī vēl viena daļa, vienaldzīgie. Šīs personas var uzskatīt par netiešiem atbalstītājiem. Jo vienaldzīgi paiešam garām, nerieģiešana, neziņošana, arī korupcijas atbalsta forma. Korupcijas klasiskākā izpausme, ko jebkurš zina no sabiedrības locekļiem, protams, ir kukuļošana. Tā ir krimināla sodām rīcība, un gan kukuļdevējiem, gan kukuļņēmējiem. Tomēr korupcija neapstājās brīdī, kad ir noticis kukuļošanas fakts. Knabi ir veicis pirmstiesas izmeklēšanu, rosinājis prokuratūrai uzsākt kriminālu vajāšanu, un tiesa šīs personas savukurs pie atbildības. Tā ir tikai korupcijas aizbēga redzamā daļa. Korupcijas aizbēga neredzamā daļa, daudz dziļāk. Ietekmē ne tikai tos, kas iesaistīti koruptīvās darbībās, bet netieši arī mūsu visus kā sabiedrību. Korupcijas aizbēgs ir dziļš. Un katrs kukuļošanas vai korupcijas izpausmes gadījums, ja tas paliek nepamanīts, neizmeklēts, iesaistītās personas neseņem adekvātu sodu, palielina šo neredzamo aizbēga daļu. Vienlaicīgi tas atņem mums katram, kā Latvijas iedzīvotājiem iespēja dzīvot labāk. Šodien kampaņas atklāšanas brīdī, visas kampaņas garumā un arī pēc tam aicinu ikvienu iedzīvotāju aizdomāties par to, kā mēs katrs sev apkārt izjūtam korupcijas neredzamās puses ietekmi. Un atcerēties, ka tikai kopīgiem spēkiem, proaktīvi darbojoties un sadarbojoties, mēs varam apturēt korupciju un nepieļaut korupcijas aizbergu palielināšanos. Tā neredzamās daļas pacelšanos virs ūdens. Pateicos Eiropas ekonomikas zonas grantiem par atbalstu sociālās kampaņas īstenošanām uzņēmumu Sparta Media un tā sadarbības partneriem par kampaņas idejas īstenošanu, kā arī šodienas kampaņas atklāšanas pasākumu dalībniekiem, moderatoram un pasākumu klausītājiem. Paldies! Paldies, Straumes kungs, paldies, ka iedevāt tonalitāti šim brīnišķīgajam notikumam, bet kāpēc mēs esam tik ijūtīgi pret korupciju, kāpēc bieži vien
vēlamies klusēt, nepamanīt, nerunāt. Kāda vispār ir sabiedrības doma un uzvedības modelis, ja mēs runājam par korupciju, kāds ir sabiedrības attieksme pret to, es domāju, ka mums noteikti varēs atbildēt Latvijas universitātes profesors socioloģi Aija Zobena. Profesors Kundze, lūdzu. Paldies par iespēju uzstāties un, protams, labrīt visiem skatītājiem un klausītājiem. Es domāju, ka šīs kampaņas vizuālais tēls ir ļoti precīzi izvēlēts, jo korupcija ir gan redzamā, gan arī neredzamā daļa. Un jāsaka, ka ne to redzamo daļu mēs vienmēr spējam saskatīt, ne arī mēs vienmēr apjaušam to neredzamo daļu. To ļoti labi parāda pētījums, kuru šī gada februārī ir veikusi kompānija Latvijas Fakti. Tātad aptaujas tika veiktas februārī, un šajā pētījuma gaitā tiešām tika veikta ļoti reprezentatīva izpēte. Tātad tika aptaujāti 1000 respondenti, kas pārstāvēja sabiedrību, un 420 respondenti, kas pārstāvēja dažādus uzņēmumus. Kopumā var teikt, ka gan sabiedrībā kopumā, gan arī uzņēmējdarbības vidē tā izpratne par koruptīvām darbībām un teiksim, arī tā nu, saskārsšanās ar koruptīvām darbībām tiek vērtēta apmēram līdzīgi. Tas ir apmēram 20%. Bet veicot šādas aptaujas, ir jāņem vērā, ka korupcija nu, tā ir krimināla sodāma darbība. Un tātad ļoti bieži cilvēki sniedz, nu, teiksim, tā sociāli vēlamās atbildes. Jo, protams, kā atzīties, ka es esmu veicis noziedzīgas darbības, ja, un ar visām no tā izrietošajām sekām, ja, tas nevienmēr būs iespējams. No otras puses ir jāņem vērā arī tas, ka tie cilvēki, kas nav ikdienā reāli saskārušies ar koruptīvām darbībām, par tām uzzina, nu, tādā netiešā ceļā, ja? Tātad no preses, no tā, ko ir stāstījuši kādi kaimiņi, ja? un tā tālāk. Un tāpēc, nu, runājot par to neredzamo aizberga daļu, bieži vien ir tā, ka tā tiek iztēlota, varbūt, nezinu, lielāka, drausmīgāka, ja? un tā tālāk. Tātad, principā, ja mēs tā varētu teikt, ja, ka tā daļa, tā aizberga ir miglā, respektīvi tā redzamā daļa, un tā lielā daļa ja, ir zem ūdens. Un, lūk, respondentiem tika uzdots jautājums, vai pēdējo 2 gadu laikā, kārtojot kādas lietas jautājums, nu, ir izmantoti kaut kādu neoficiālu maksājumu, dāvanas vai pazīšanās, un apmēram līdzīgi gan 20% Latvijas aptaujātā iedzīvotāja, gan arī 21% uzņēmumu pārstāvi atzīmēja, ka kaut kas līdzīgs ir bijis. Bet vairākumā gadījumu tika izmantota pazīšanās personīgie sakari. Nu, te mans komentārs kā sociologam ir tas, ka laikam šī pazīšanās un personiskie sakari tiek uztverts sabiedrībā kā tāds nevainīgākais. Ja? No vienas puses, no otras puses, protams, ka mēs esam maza valsts, un kur tikai paskaties, tur ir brālēni, kursabiedri, klasesbiedri un tā tālāk. Ja? Tātad pilnībā nu, izslēgt to, ka lūk šie sociālie tīkli, socioloģijas terminoloģijā runājot, tiek izmantoti kāda viena vai cita jautājuma risināšanā, ja? Tas, protams, ir tas, protams, ļoti grūti izslēdzams. Bet daudz riskantāk ir tas, ka kukuļu došanas iespēju kādai valsts vai pašvaldības amatpersonai pieļāva arī nu, tū, tam 25% aptaujāto iedzīvotāju un 19% aptaujāto uzņēmēju. Bet, ja mēs paskatāmies par tiem iemesliem, jā, par tiem cēloņiem, kāpēc tie kukuļi un tamlīdzīgas lietas tiek izmantotas, ja, tad visbiežāk tomēr respondenti ir izvēlējušies gan vienā, gan otrā grupā atbildi, ka tas kalpo drošības sajūtai, ka problēma vispār tiks risināta, ka tā tiks atrisināta ātrāk un ka darbinieki būs laipni un atsaucīgi.
Un no vienas puses tātad mēs runājam, šajā pētījumā saskaramies ar situācijas par pašu korupciju kā tādu, ja, un tās dažādām izpausmēm. Bet daļa no šīm no tiem iegūtajiem datiem parāda arī patiesībā pat netieši sekas, kas ir korupcijas izplatībai un arī, teiksim, šim korupcijas tēlam, ja, pat var teikt tās korupcijas rēgam sabiedrībā, ja, jo tomēr viena liela daļa cilvēku, nu, es te neanalizēšu detaļās, ja, reālajās situācijās, ja, ir veikuši, nu, teiksim, tādas ikdienas darbības saistībā ar daudziem, tur, es nezinu, ceļu satiksmes drošības direkciju, veselības aprūpu, izglītību un tā tālāk, ja, bez kaut kādām koruptīvām darbībām. Un tāds lielākais risks uzņēmējiem parasti ir iepirkumi, bet kas ir tāda atkal ļoti specifiska lieta, ja, un kas prasa noteikti daudz dziļāku izpēti nekā tikai šāda, šāda anketēšana, bet atgriežoties pie korupcijas sekām, un tās ir smagas, un tās mēs sajūtām faktiski katrā situācijā. Tā ir uzticēšanās zaudēšana. Uzticēšanās zaudēšana gan tām institūcijām, jā, tām iestādēm, kurās tik tiešām reāli varētu būt kaut kādas iespējas veikt, noteiksim, šos korruptīvās darbības, bet vēl bīstamāk, manuprāt, ir tas, kas parādās gan iedzīvotāju aptaujā, gan arī uzņēmēju aptaujā, ir tā, ka nu, tās korupcijas ēna krīt arī uz tām iestādēm, kas reāli nekādā veidā nevarētu būt saistīts ar korupciju, jā, jo galā kas ir, nu, viena no zemāk vērtētajiem, tā tad ir Saima un ministrijas, jā, nu, es nezinu, vai nu kāds ar kā savā laikā Ķencis ar sviestu spainīti ir braucis pie ministra prezidenta vai pie kāda no ministriem, lai kārtotu savas lietas, vai arī, piemēram, Saeimas deputāti, kas taču ir pašas sabiedrības pārstāvji, kam sabiedrība pati ir deleģējusi vēlēšanu gaitā, ja, šo uzticēšanos. Nu, protams, ka, teiksim, nevainojam reputāciju runājot par korupciju, gan sabiedrībā, gan uzņēmējas darbības vidē ir, nu, tiem cilvēkiem, kas tik tiešām, nu, reāli nāk palīgā, ja, tas ir gan valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests un valsts sociālās apdrošināšanas aģentūra, kas attiecās uz KNAB korupcijas novēršanas un apkarošanas biroju reputāciju, tad tā, nu, patīkami gan uzņēmēji, gan arī sabiedrības skatījumā atrodas tajā, nu, pozitīvajā uzticēšanās pusē, un tas uzticības garants, nu, tomēr visumā ir samērā augsts, ja, tas ir 26%, nu, un es ceru, ka Straumas kungs gan teica, ka lai tas paliek ūdenī, ja, bet es domāju, ka labāk, lai tas korupcijas aizbergs uzspeld un izkūst. Tas būtu mans vēlējums, noslēdzot šo īso ieskatu socioloģiskā pētījuma datos. Paldies par uzmanību. Paldies, profesors Kundze, un kā mēs zinām, tad katrai kampaņai ir savs stingrs pamats, kas meklējams tās idejām, un tāpēc aicinu kampaņas radošiem pārstāvjiem KusTV radošiem direktoram Aldim Ozoliņam iepazīstināt ar kampaņas ideju. Ozoliņ kungs arī par to aizbērt noteikti mazliet vairāk. Paldies, lūdzu! Sveiks, Tuģi! Jā, mani sauc Aldis, esmu radošās idejas autors un režisors arī TV reklāmai šai kampaņai. Kampaņas korupcijas aizbergs pamatā mēs stingri un rūpīgi skatījāmies un novērtējām šos te pētījumus un datus, kas mums sniedza diezgan būtiskas atbildes par to, kā sabiedrība vispār uztver korupciju kā tādu un cik lielā mērā novērtē kā nopietnu noziegumu un veido saikni ar sevi vai es saskaros ikdienā ar koruptīvām darbībām vai nē. Un ļoti bieži, protams, tā apziņa par tām ikdienas lietām kļūst cilvēkiem tāda sekundāra, un nu,
ko tad nu, es te tā tik ļoti ietekmēšu, un vai tas kaut kā ietekmē to, to manu dzīves ikdienas kvalitāti. Tāpēc lielā mērā viņi nesaskat šīs te izraisītās sekas, kādas patiesībā pavisam mazas lietas var izvērst. Tāpēc mūsuprāt, mūsu ieskatā korupcija ir kā šāds aizbergs, no kura mēs saskatām tikai redzamo daļu, kamēr neredzamā daļa ir katra koruptīvā darījuma negatīvās sekas, kuras vistiešākajā veidā pasliktina mūsu dzīvi. Savukārt aizbergs kā simbols ļoti lielā mērā tas, kas mums ļoti patika šajā izvēlētajā kampaņas objektā tēlā, ļauj mums vispār runāt tēlaināk. Respektīvi, tas, no kā mēs ļoti gribējām izvairīties, mēs gribējām izvairīties runāt klišejaini, proti aploksne, skaidra nauda, kas patiesībā vairs nav šodienas korupcijas vienīgais redzamais simbols. Korupcija izpaužās ļoti daudz dažādos citādākos veidos arī. Un līdz ar to mēs noteikti saskatām, ka pēc šīs te kampaņas mums ir nepieciešams arī izveikt salīdzinoši arī tālāku darbu ar sabiedrību, tīri palīdzot viņiem saprast katrā situācijā, vai tur ir kaut kāda korupcijas riski vai nē. Bet šīs kampaņas mērķis lielā mērā ir izgaismot sabiedrībai korupcijas neredzamo pusi. Un vēl savā ziņā arī mazināt šo toleranci pret korupciju. Jo, manuprāt, šodien, 21. Gadsimtā, mums ir jābūt tolerantiem pret ļoti daudzām lietām. Arī šodien šajos sarežģītajos apstākļos mums ir jābūt tolerantiem gan pret to, ka mums ir mājasēde, gan pret to, ka mums ir cilvēki, kuri vienkārši atsakās vakcinēties vienkārši savas iegribas vai baildē. Tāpēc es domāju, ka korupcija šajā visā vērtību skalā viennozīmīgi ir tā lieta, kur mēs negribētu tolerēt. Un es aicinātu sabiedrību tiešām būt savā ziņā neiecietīgākiem pret šo lietu un būt gatavākiem rīkoties. Gan no vienkārši elementāras aspekta, tā kā nē, es varbūt ka nerīkošos tā, ka tas veicinās kaut kādas koruptīvās darbības, gan arī, protams, sabiedrības nosodījumu gadījumi nu, tīri lielāku. Lielāk varbūt ar šādu korupciju skandālu kontekstā. Bet šī te kampaņa ir vairāk vērsta tiešām nevis uz lielām apjomīgām lietām, kur knābi jau ir sevi ļoti daudz jādā ziņā labi pierādīts, bet tīri uz ikdienas faktoriem, par kuriem mēs neaizdomājamies. Tieši tāpēc aizbergs vienmēr kā simbols ir tēmām, kas liek iedziļināties lietās. Un mēs ļoti gribētu vērst ar šo kampaņu cilvēku uzmanību un sākt par to aizdomāties. Šis kampaņas solis ir tīri par aizdomāšanos un par šīs tēmas novērtēšanu kā tādu. Tālāk jau mēs varēsim detalizētāk runāt, uzsāksim šo sarunu un tad jau mēs padziļinātāk to pārunāsim. Nu, kaut kā tāds ir skatījums no manas puses. Paldies, Ozolīt, Lūks, paldies, jā. Es, kamēr jūs iesūtat savus jautājumus, uz kuriem mēs esam gatavi arī atbildēt, pastāstīšu, ka šodienas laikā starp akmens un dzelzceļa tiltu Vecrīgas pusē būs aizbērgs mūsu Likteņu upē Daugavā. Tas iespējams daudziem liks aizdomāties par to, kas tur ir zem tā ūdens un ko es nezinu, un ko man vajadzētu ievērot dienā, lai mūsu sabiedrība vienkārši kļūtu labāka. Mēs aicinām visus ievērojot epidemioloģisko situāciju un protokolu, lūdzu nepulcēties, bet droši fotografēties ar aizbērgu. Ja jūs liekat savu bildi soctīklos, kas varētu būt ļoti labi izskatīšos, droši liecēt tenturi korupcijas aizbērgs. Vairāk informācijas droši meklējiet, tāpat arī vaicājiet arī korupcijas un novēršanas apkarošanas biroja mājaslapā, tīmekļa vietnē, tur ir visa informācija, kāda ir korupcijas veidi, kā ar to cīnīties, kā jūs varat nepalikt malā un nebūt toleranti un nebūt pozitīvi pret šo korupciju. Skatāties tīmekļa lapā, bet jūs droši varat šobrīd iesūtīt jautājumus
es mēģināšu tūlīt arī novirzīt pareizajā virzienā. Celies, lūdzu, rociņi. Tā kā tas mums ir pieņemts Zoom aplikācijās un Zoom tiešsaistēs vai ir kādās citās, lai mēs tad varētu droši saprast, kas jūs esat. Lūdzu, varat droši to darīt. Mēs tad arī tālāk transformēsim šo jautājumu pareizajiem runātājiem, bet vēlreiz atgādinu, ka jūs droši varat korupcijas un apkarošanas biroja tīmekļa vietnē gan uzzināt par korupcijas veidiem, gan arī uzdot jautājumus un saņemt atbildes. Aizbergs būs šodienas laikā, ja kāds jau leicās ar akmens un dzelzceļu, tie varēsiet droši fotografēties, bet ievērojot epidemioloģisko situāciju. Paldies! Šobrīd man tiek ziņots, ka acīm redzot jautājumu pagaidām nav. Paldies arī visiem tiem, kas skatījās. Vēlreiz atkārtoju, tad šī te akcija sāksies jau šodien un ilgs līdz 9. decembrī vismaz aizbērta būs Daugavā, kas ir starptautiskā pretkorupcijas diena. Toreiz atgādinu visus interesējušos jautājumus, visus jautājumus. Mums ir viens jautājums, lūdzu, Gats Kristovskis no aģentūras Lēta. Gati, lūdzu, jūs jautājums. Jā, sveicināt. Man būs jautājums Straumas kungam. Vai un kā pandēmijas laikā ir mainījusies korupcija vai pandēmijas ietekme ir radušies sociāli ekonomiskie faktori, kādā veidā ir ietekmējuši korupcijas līmeni? Un es šeit nedomāju tikai tos kriminālu procesus, kas sāk pret mediķiem, ko ņēmuši naudu, apmaiņā pret fiktīvu vakcināciju. Paldies. Straumas kungs. Jā, labrīt, Kristovs kungs. Es teikšu tā, ka mūsu novērojumi liecina, ka vielas izmaiņas nav patiesībā. Korupcija ir tāds latens, faktiski noziegums, un pandēmija un epidemioloģiski ierobežojumi, teiksim, tādas korupcijas noziegumu plānošana, izpildīšana faktiski neietekmē, kas attiecās uz to, vai pandēmijas apstākļi radījuši augsni, lai korupcijas līmenis paaugstinātos. Jā, tā mēs varētu teikt, jo tā iespējamā caurskatāmība atsevišķos pandēmijas izraisīta tad jautājumu risināšanā, lai pandēmija pārvarētu, protams, ka radīja uzskatu augstni, lai šie korupcijas tad gadījumi būtu vieglāk tad realizējami. Bet es gribētu teikt, ka ja neņem vērā šo fenomenu ar man nesaprotamo un patiešām fenomenu ar šiem lūtotiem vakcinācijas sertifikātiem, tad tomēr mūsu novērojumi ir, ka tāds krass pieaugums citās jomās attiecībās korupcijas līmeni nav noticis. Paldies. Paldies, Traumas kungs. Paldies, mums ir vēl viens jautājums. Lauri Ansoni no RTV. Laura, lūdzu. Jā, labdien, man būtu jautājums Traumas kungam. Kas varētu būt tās jomas nozeres šajā te kampaņas ietvaros, kur varbūt iedzīvotājiem vairāk pievērst tieši kādiem korupcijas riskiem uzmanību? Paldies. Paldies, Laura. Jā, es gan gribētu atzīmēt, ka šī kampaņa varbūt nav par to, kur pievērst uzmanību korupcijas izpausmēm, bet gan izprast, kāpēc un kā korupcija ietekmē citas mūsu tātad dzīves, sabiedrības, ekonomiskās sastāvdaļas, ko varbūt ikdienā mēs tā neaizdomājamies, ka patiesībā augsts korupcijas līmenis nozīmē, kā jau aizbēgā tas ir ierakstīts, algas, nodokļus, pensijas, neusticamus ierēģņus un neīstenotus mērķus, galā nu, mūsu visu dzīvi un mūsu nākotnē. Paldies. Paldies, Traumas kungs. Jā, vēl jautājumi. Paldies. Paldies visiem tiem, kas piedalījās korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja sociālās kampaņas, kas tapus ar Eiropas ekonomiskās zonas grantu atbalstu atklāšanas pasākumā. Paldies jums visiem. Jādomā, ka, nu, ka mēs izdosies sabiedrībā pārdomus, tiešām arī rīcību. Paldies vēlreiz visiem. Jā, atgādinu vēlreiz, ka aizbergs būs līdz 9. decembrim, kas ir pretkorupcijas apkarošanas diena. Sargāsim viens otru un būsim veseli. Uz tikšanos. Paldies jums. Paldies. Paldies.